Nu, ko, mums ir pēdējais tāds segments palicis, ar kuru mēs varētu mēģināt noslēgt mūsu šodienas semināru. Un tā saucas eksperta diskusija jūsu dienas kārtībā. Un es labprāt aicinu, ceru, ka mums jau ir pievienojušies Gatis Eglītis, Saeimas deputāts, Jaunās konservatīvās partijas biedrs un valdes loceklis. Gati, vai jūs tur esat? Labdien, jā, sveiki! Sveiki! Ģirds Rūde, Finanšu kapitāla tirgus komisijas padomas loceklis. Ģirds, sveiki! Jā, paldies! Esmu. Dzirdam jūs, paldies. Ilze Notiņa, Finanšu izlūkošanas dienesta priekšniece. Ilze, vai jūs tur esat? Jā, es esmu, labdienadī. Ļoti labi dzirdu jūs, lieliski. Mārīte Seile, SIEM mobilī valdes locekle. Mārīte? Labdien. Labdien, prieks jūs redzēt. Un Jūris Bogdanovs, Finanšu nozares asociācijas darbības atbilstības komitejas līdzpriekšsēdētājs un Svedbank risku vadības pārvaldes vadītājs. Jūris, sveiki. Labdien! Nu ko, mums ir apmēram 50 minūtes laika, mēs esam 5 runātāji, tas nozīmē, ka mums nu tā arī summējošā un tādu ceļu tālāk ieskicējošā kārtībā, acīm redzot, vajadzētu strādāt. Es ar Gati ar jums sākšu, ņemot vērā, ka Saeimā jūs tieši ar šiem jautājumiem nodarboties, Saeimā ir tai skaitā arī aktuālas likumdošanas izmaiņas. Ja jūs, Gat, varētu mums sasumēt, kā jūs redzat pašreizējo posmu visā šajā sarunā un kā jūs redzētu tos nu, tā kā prioritātes šobrīd darāmo darbu nozīmē? Jā, paldies un sveiciens visiem no Saeimas. Jā, paralēli, es atvainojos, es nevarēju, varbūt lielāko daļu es nedzirdēju, jo tas jūs, teiksim, šodienas pasākumu pēdējo pusstundu, teiksim, tā es pieslēdzos, mums vienkārši šodien Saeimas sēdi un tāpēc. Bet tas, ko es gribēju varbūt uzsvērt četrus punktus no savas puses, kā es redzu, teiksim, visu šo AML ekosistēmu, ja tā var teikt, un varbūt pēdējo gada divu, teiksim, nu, to attīstību. Nu, es domāju par šo pasākumu, man kaut kā ienāca prātā, vai es atcerējos reklāmu, ko es, kas man liekas, ir klasika. Tie, kas zina, tad Avis, ja, kas ir šī auto īrēšanas firma, viņiem ir šis klasiskais sauklis We Try Harder, ja, jo vienmēr tas hertz ir bijis, kā saka, pa priekšu. Lielākais, nu tas bija pirms Covid, protams, tagad es man liekas, viņiem abiem ir tuvu bankruts, bet vienmēr viņi bijuši tā kā otrie, un vienmēr tas slogan, kā saka, ir bijis We Try Harder. Un šajā sakarā, man liekas, arī, teiksim, nu, ja mēs runājam par to riskos balstīto AML uzraudzību, ja, tad nu, mums tām uzraugošajām iestādēm visām vajadzētu tomēr teikt, ka we try harder vai we should try harder, ja, jo nu, patreiz es tas tiek pieminēts ļoti daudz vārdos, ja, nu, kad tāds nice to have, ja, riskos balstīti pieeja, bet nu, tā praksē viņa ļoti, ļoti lēnā vēl tiek iedzīvināta. Un es kā likumdevējs, kā deputāts, es, piemēram, to redzu caur likumdošanu, ja, mums, piemēram, Saeimā tagad ir lielais AML likums, un arī ļoti labi iespēja tagad, nu, iedzīvināt šo riskos balstīto pieeju, saprātību pieeju caur likumu, ja, bet tas, ko es redzu gan no Finanšu ministrijas, gan no citām institūcijām, ir šie vecie instinkti būtībā turpināt krāmēt virsū papildus slogu, administratīvo, finansiālo, tieši saistībā ar AML, turpināt krāmēt virsū un nevis tā vietā, lai meklētu, piemēram, kaut kādas elastības, piemēram, direktīva mums atļaukot elastību, bet nē, mūsu ierēdņi, viņi tomēr būs super centīgi, un viņi tomēr tai prasībai, ko Eiropa mums ir uzlikusi, viņi pieliks vēl klāt kaut kādas divas kritērijas, piemēram, ne? Un skaidrs, ka vissāpīgāk to jūt mazie vidējie uzņēmumi, nu, kuriem tā jau tie resursi ir nu, limitēti, vai ne? Bet es domāju arī lielākiem, nu, kā jau tikko pieminēja arī Karavelas
tad īpašnieks, ja nu arī pienāk tie rēķini, nu kādam ir jāmaksā viss tas administratīvais sloks, kas tiek ģenerēts bankās. Un tas viss tiek nodots tālāk. Tā kā tā ir tā sliktā ziņa, ja, kad es redzu, ka tam visam būtu jānotiek daudz ātrāk, gan FKT daļā, gan FID, gan Finanšu ministri arī. Tad vēl otrais punkts, kur arī no valsts puses ir vēl liela neizdarība, varbūt varētu tā teikt, ir piemēram nacionāla riska novērtējums. Nu, būtībā valsts joprojām nav tā skaidri definējis, ko tu mums darīt, kā mums gudri tirgoties saprātīgi, ņemot vairāk, tiksim, AML riskus ar NVS valstīm, ar Ķīnu, būtu par trešajām valstīm. Ja. Mēs zinām, ko darīt ar pārvaldītiem Eiropas klientiem, ja tur Eiropas savienība tā tālāk. Tur, kur parādās kaut kāds Kazahstānas, Ukrainas, nezinu, tur Vietnamas, ja, nu tad tur sākās problēmas, ja, un tas nav pareizi, ja mēs gribam būt tomēr tāda globāla atvērta valsts, kas tirgojās un eksportē, piesaist investīcijas, tad tas ir nepareizi. Jā, nu un varbūt atgriežoties mazliet pie tās riskos balstītos tā principa, arī ko es esmu novērojis, ka bieži vien, nu, piemēram, šitādos smukos pasākumos priekšnieki runā, jā, nu, ka viņi riskos balstīt to pieeju, mēģina tā kā iedzīvināt, bet tu saproti, ka ikdienā, piemēram, tā pieeja, viņa nav novadīta līdz mazākajam klerkam, ja, piemēram, bankā tur darbinieks, kas ikdienā apkalpo tos klientus, ja, nu, viņš vai viņa, nu, bieži vien dzīvo, nu, vienkārši skatās, kas ir rakstīts tajā blāķī regulējumā, viņam pa tādu riskos balstīto pieeju, nu nav. Un tad ir visādi kuriozi gadījumi, ja, ka tur, piemēram, klients ar 20 gadu ļoti droši pārbaudīts, ja, stāžu, teiksim, viņam pēkšņi tur arestē naudu vai ne, vai kaut kādu, nu, un tad paiet kaut nedēļa, kamēr iziet cauri viss tas process, kamēr to naudu, teiksim, arestē, nu, atliek atpakaļ. Jā, nu, kas vēl, trešais punkts, konta atvēršanu, attiecības, jā, tad šīs banku attiecību pāraušana, arī par to ir dzirdēts, bet pēdējā laikā varbūt manas novērojums, ka ir no Finanšu nozares asociācijas FKT, kā tomēr, nu, mēģinam būt kā tāda vidutāju, lomā un tā saprātīgi mēģina risināt šos konfliktus, ja, piemēram, kur ir šie gadījumi, ka netiek vērti konti vai pēkšņi kaut kādā bez liekiem paskaidrojumiem tiek pārtraukta sadarbība, tad es redzu, ka šis ombudsmena, teiksim tā, kantors zem Finanšu nozares asociācijas, viņš savu darbu dara, un viens labs piemērs bija attiecībā uz Baltkrievijas uzņēmumiem pirms kāda laika, ja bija uztaisīts šis zaļais koridors, piemēram, tie Baltkrievi uzņēmumi IT, kas gribēja Rīgā bāzēt, nu, nobāzēties, ja viņiem Finanšu nozares asociācija FKTK kopā palīdzēja, tiksim, atvērt bankas kontus, ja. Nu, protams, izvērtējot visu AML riskus un tā. Un pēdējais, ko es gribēju teikt, attiecībā uz AML narratīvu. Man liekas, ka tā problēma tāda, ka mums jāveido jauna narratīva. Un līdz šim to narratīvu ir veidojis Finanšu ministrija, FID ļoti daudz, vai ne? Bet te vajadzētu tomēr vairāk iesaistīties un agresīvāk iesaistīties FKTK, tāpat Latvijas bankai. Latvijas bankas, nezinu, ko viņi dara, godīgi sakot, ja. Piemēram, Lietuvas centrālā banka ir bijis katalizators vispār tam, lai Lietuvā būtu, Viļņā būtu vislielākais fintech centrs, es teiktu, Austrum Eiropā tagad pēdējo gadu laikā, ja. Nu, kaut kā viņi ir atraduši to pareizo formulu, gan kā tos AML riskus novadīt, gan izaudzēt fantastisku naudas ģenerēšanas mašīnu, kas ir finanšu pakalpojumi. Nu, protams, arī šos finanšu pakalpojumus izmanto vairāk tūkstoši Latvijas uzņēmumu, tas arī viela pārdomā. Tā, paldies! Jā, paldies, paldies Gati jums. Ģirds Rūda, Ģirds, jūsu konstatējums šobrīd par esošo situāciju, un ja var, tad varbūt varat noreflektēt arī par to, ko dzirdējāt, bet tas jūsu ziņā. Jā, paldies. Tas jautājums, ar ko jūs pabeidzāt iepriekšējo
šo te diskusiju vai spiedienu samazinās, tādu nu, globāli mēģinot to, ar to saprast droši vien uztraukumu visās iespējamās pusēs. Man gribētos teikt, pēc mūsu pieredzes, tie rādītāji rāda, ka tam vajadzētu samazināties. Ir, pirmkārt, tātad, ja mēs paskatāmies uz visiem trijām pusēm, bankām, klientiem un mums, tad banku pusē uzreiz ir jāsaka, ka mūsu pārbaudes pēdējā gada laikā, tātad 20. Gada laikā, ir rezultējušās ar mazāk administratīvajām lietām un mazāk sankcijām. Un tās sankcijas ir tajos gadījumos, kad runa ir par augsta riska klientiem, ar kuriem bankas, nu, mūsuprāt, joprojām nemāk nu, precīzi un pareizi strādāt. Ja? Tātad pirmā ziņa, ja kāds saka, ka tikai regulators un neko tur nemaina, un tieši tāpat kā daudz gadus ir darījis, tad šobrīd tā informācija jau vairs nav pareizi. Otrakārt ir pašas darījumi, kas iet cauri bankām, ko dara klienti ar augsta riska valstīm, NVS un tā tālāk. Pēdējo 3 gadu laikā, piemēram, ar Krieviju paskatījos darījumus, ka apjoms ir samazinājies 3 reizes. Nevis par dažiem procentiem, bet 3 reizes. Tas nozīmē, ka arī nu, šī te naudas plūsma, kas ir jākontrolē, kurā ir jāsako līdzi un jāsaprot, kāpēc nauda no punkta A aiziet uz punktu B un tai pēkšņi starp Maskavu un Londonu ir jānokļūst Latvijā, lai uzglabātos tieši pusdienu vai dienu, šāda treja veida darījumi ir samazinājušies. Ja? Un plus vēl ir mazāks palicis arī kopumā augsta riska klientu un padziļinātās izpētes apjoms bankās. Ja? Tas nozīmē, ka bankas ir nu, sākušas darboties un nu, tad izbeigušas attiecības ar tiem klientiem, kas iespējams neizmanto nu, Latvijas sistēmu tādiem ikdienas darbiem. Un visbeidzot, viena lieta vai divas lietas, ko es gribētu uzslavēt bankas, ir tas, ka bankas pēc mūsu pieredzes šobrīd ir gatavas runāt, ja ir bijuši iepriekš, nu, kad sākām aktīvāk strādāt par šiem te jautājumiem un uzlabojumiem, runājām par to, ka ir, nu, ir klientu attiecības, tā teikt, tūlīt izbeigsim un viss, tad pie mums jau nonāk ļoti reti tādi gadījumi, kad ir tāds nu, ļoti vienkārši nepaskaidrojot tiek izbeigts attiecības. Mēs neesam dzirdējuši nevienu tādu gadījumu, visticamāk pirms tam ir bijušas komunikācijas, aicinājumi, un arī tādī brīdī, kad vēl nav skaidrs, un tiešām klients jūtās, ka nav pamats tādām darbībām un nāk pie mums, tad mēs, tas, ko mēs daram, mēs aicinām abas puses nosēsties pie viena galda un tad mēģināt atrast to kopsaucēju. Un tas notiek šobrīd klientu pusē. Pagājušo gadu no visām sūdzībām, ko komisija saņēmusi, trešā daļa klientu sūdzības ir saistībā par sadarbības uzsākšanu vai izbeigšanu. Viena daļa no tām ir bijusi, mēs redzam, ir bijusi pamatot, jo klienti ir vienkārši atteikušies sniegt datus. Ja, un tā nostāja, teiksim, es nesniegšu, jo jums nav tādas tiesības, nu, tā, manuprāt, vairs nav pareiza. Bet vienlaikus arī ir tāda, kur bankas ir teikušas, ka mēs nevaram esošo ierobežojumu dēļ. Un tagad tie ir viena daļa no tiem ierobežojumiem, ar kuriem Finanšu nozara asociācija mēs un arī likumdevējs strādājam, lai viņus mazinātu. Un ir bijuši gadījumi, kuros es pats esmu piedalījies un bijis klāt šīs sarunās, kur, ja sākums ir ļoti augstos toņos, tad beigās ir tā, ka nu labi, pēc mēneša vai pēc diviem mēs dzirdam, ka sadarbība turpinās. Klients ir sniedzis informāciju, banka ir paskatījusies, novērtējuši to informāciju un pateikusi, jā, ir ok, mēs tagad saprotam, viss ir labi. Bet tas, kas paliek klientu pusē, ir noteikti šis jautājums par to, kā notiek tā risku vadība un jo īpaši, ko mēs zinām un ko mēs saprotam saistībā ar ārpus Latviju, Baltiju, Eiropas Savienību. Ja? Kas ir tas ārējais tirgus, ar ko mēs sadarbojamies? Un tas ir, nu, tā ir tā prasība, ko šobrīd izvirza visiem. Ja? Lai uzraugs zina, ko dara bankas, lai bankas zina, ko dara klienti un klienti, lai zina, ko viņu klienti dara. Un visbeidzot, tā trešā grupa, kas ir mūsu pusē, ir nu, nepieciešamība
jau pēdējo pāris gadu laikā mēs esam gājuši ļoti aktīvu dialogu ar industriju, ar klientiem un risinājuši konkrētās lietas. Mēs esam ļoti aktivizējuši darbu ar konsultācijām un arī skaidrojumu sniegšanu, sagatavojuši rekomendācijas un rokas grāmatas. Un arī ar mums, augstākās vadības līmenī, tā ir viena no prioritātēm, ar kuriem mēs strādājam. Bet tajā pašā laikā mums ir jāskatās arī uz priekšu. Uz priekšu ir attīstība, tie ir fintech, un te man savukārt kolēģi sniedz informāciju, šogad ir 18 uzņēmēji, ir vaicājuši pēc konsultācijām mūsu inovāciju centrā. Tā ir nozars, kas ir vairāk saistīts ar regtekiem, respektīvi šo te informāciju tehnoloģiju nodrošinājumu prasību īstenošanā un ar jaunajām platformām, kofinansēšanas platformām, kuras cerams, ka sāks darbu gada beigās. Ja? Tā kā tā, šobrīd tas vektors, es ceru, ka mūsu pusē arī mainās no tās, tām lietām, kas bija svarīgas pirms gadiem trījiem, uz to, ka ir kopā jāmācās, kopā ir jārunā un jāatrod risinājumu un ejam uz priekšu un uz attīstību. Tas no manas puses viss. Paldies, Edī. Paldies, Džek. Ilze Notiņa, Finanšu izlūkošanas dienas priekšnieks. Ilze, kā jūsu skatījumā, vai tas vektors ir līdzvērtīgi, kā šeit Džek ieskicēja par to, ka vektors ir apmēram tāds pareizs un virziens stabilizējas un tas tajā teikaniņā spiediens nedaudz krīt, bet vismaz krīt, pat ja nedaudz. Kāda ir tā jūsu izjūta par pašreizējo mirkli? Paldies pirmkārt jau Finanšu nozares asociācijai par to, ka esmu ielūgta runāt šajā formā un tik tiešām priecājos, ka varu gan ar kolēģiem šeit, kas ir kopā ar mani šajā diskusijā, gan arī ar uzņēmējiem runāt. Jāsaka, ka es pirms atbildēju uz jūsu jautājumu, uzreiz gribu teikt, ka es laikam, kāpēc es tik tiešām priecājos, ka esmu šeit, tāpēc, ka savā personīgajā dzīvē es esmu lielāko daļu pavadījis tieši šajā privātā sektora pusē, 20 gadus arī faktiski darbojoties gan konsultāciju biznesā, gan kā advokāti, gan arī saprotot ļoti labu uzņēmēju tādēļ, ka pārstāvēju uzņēmēju intereses nevalstiskā organizācija ārvalstu investoru padomē vadot šo finanšu un ekonomisko noziegumu darbu grupu. Un tagad pēdējos 3 gadus arī atrodoties publiskajā sektorā un konkrēti pārstāvot jau vairāk šādu tiesību sargājušo iestāžu bloku, bet vēl līdz pagājušā gada februārim arī vadot Manival un Pats procesu, kas ir, protams, bijis ļoti liels tāds katalizators, lai vispār daudz no šeit apspriestajām pārmaiņām notiktu. Un ja jāskatās no tādas perspektīvas ilgākas, nevis tikai pāris gadu vai varbūt mazliet 5 gadus skatoties, tad jāatzīst, ka mums ir tie uzlabojumi ir bijuši ļoti nopietni, un ja mēs skatāmies uz to, vai paliek labāk, pilnīgi viennozīmīgi, jā. Un paliek labāk vairāk iemeslu dēļ, viens no maniem tādiem lielākajiem priekiem ir par to, ka sadarbība dažādos līmeņos gan starp privāto un publisko sektoru. Un šeit es arī līdzīgi kā Ģirds uzlielīju bankas, bet es varu uzlielīt plašāk, tā loku privātā sektora, ir ļoti, ļoti intensīva saziņa, dialogs ar dažādu privāto sektoru pārstāvjiem, lai tik tiešām ne tikai runāt par to, kas ir kādas problēmas, ar ko saskarās privātais vai publiskais sektors, bet arī kopīgi identificēt tos risks, kurus ir jāmazina vai jānovērš, vai dažas no tiem ir jāpieņem. Un sadarbība notiek arī starp valsts puses pārstāvjiem un publiskā sektora pārstāvjiem, kas ļauj mums daudz skaidrāk apzināties, kur tad ir tie virzieni, kuros ir jādodās vai kas ir tās lietas, kuras ir tās lietas, kuras jāizdara. Līdz ar to šis sadarbības un dialoga jautājums, kā arī nepārprotam un skaidri definēta tāda politiskā grība neatgriezties tur, kur mēs bijām vēl pirms 3-4 gadiem, man liekas, ka tās ir milzīgi lielas pārmaiņas. Pārmaiņas ir arī tajā nozīmē, ka ja vēl pirms 3 gadiem, kad es pēdējo reizi prezentēju Ficilību ārvalstu investoru padomes pozīcijas dokumentu attiecībā uz ekonomiskajiem finanšu noziegumiem, tad viena no galvenajām problēmām bija tā, ka faktiski šāda nozieguma apkarošana nenotika.
bija milzīgi liels reiderisma, teiksim, iespējas, mums bija ļoti daudz jautājumu par maksātnespējas problemātiku, ļoti daudz jautājumu par prokuratūras tiesību sargājušo iestāžu tiesas kapacitāti, un es gribētu tik tiešām ar lielu pārliecību teikt, ka tās ir lietas, kuras ir straujiem soļiem uzlabojušās. Protams, ka tas ir vēl joprojām, mēs tomēr ilgtermiņā skatoties esam diezgan ceļa sākumā ja no šī viedokļa, bet man liekas, ka finanšu izlūkošanas dienas tāds būtisks aktivitātes pieaugums un kapacitātes un spējas un redzamības pieaugums ir pierādījums tam, ka ieguldot resursus, sniedzot atbalstu arī politiskā līmenī, mainīties var arī tiesību sargājošos iestāžu spēja un vispār valsts spēja novērtēt, apzināt un cīnīties ar dažādu veidu riskiem. Un, ja mēs runājam par riskiem, tad es gribētu varbūt pieskārties šodien, jau mans kolēģis Matīs prezentēja tātad nacionālo risku novērtējumu secinājumus. Un šis dokuments ir ļoti būtisks, tā ir otrā reize, kad Latvija ir spējusi tātad pabeigt nacionālo risku novērtējumu tieši šajā noziedzīgu līdzekļu terorismu proliferācijas finansēšanas un novēršanas jomā. Un no šī riska novērtējuma mēs varam secināt, ka mums ir šie divi riska profili. Un viens klasiskais, kas ir attīstījies ilgstoši ilgtermiņā mūsu Latviju reklamējot kā mazo Šveici vai vietu austrumu tiltu starp austrumiem un rietumiem, un tieši tādēļ šīs ļoti, ļoti nopietnās un arī faktiski ģeopolitiskās tādas konsekvences, kas mums bija, tad, kad Latvijai cauri gāja milzīgs neskaidrs naudas apjoms, liela daļa no ASV dolāru maksājumu un notika tieši izmantojot Latvijas finanšu sistēmu. Un šis ir tas viens riska profils, ar ko mēs daudz esam strādājuši, un šeit jau ģirds pieminēja gan FKDK iniciatīvas un arī banku iniciatīvu veicot šos deriskingu pasākumus. Bet tie tik ļoti, varbūt, nevarētu teikt, ka tie tik ļoti ietekmē vai varēja ietekmēt Latvijas uzņēmēju. Tas, ko mēs redzam šobrīd ar nacionālo risku novērtējumu, un secinājam par to, ka mums ir divi riska profili, ja šis duālais riska profils, kur mēs sakam, visiem aicinām, gan privātam, gan publiskam sektoram, likumdevējam, jo īpaši, kuram, tad, kad ir šis nacionālais riska novērtējums izstrādāts, ir jāsāk domāt par to, kurā virzienā tad mēs strādājam, vai mēs tiešām ejam, un mūsu ir tirdzniecības attiecības ar kaut kādām austrumu valstīm, vai tomēr mēs mēģinām attīstīt kaut kādas augstas pievienotās vērtības pakalpojumus vai produktus. Un tātad šis otrais riska profils ir tie riski, kas ir saistīti ar noziedzīgu līdzekļu legalizāciju, kura tiek ģenerēta, tātad šie līdzekļi tiek ģenerēti vietējo noziegumu veikšanas rezultātā. Vai tā būtu izvairīšanās no nodokļu nomaksas, vai tā ir vietējā korupcija, vai tās ir krāpšanas vai dažāda veida citi mantiski noziegumi, kontrabanda gal galā. Un šeit jāatzīst, ka līdz šim varbūt daudzi runājuši par to, ka Latvija stagnē gan korupcijas, teiksim, tādā uztvērs indeksa ziņā, un mums nav nekāda laba rezultāta un tāda būtiska pieauguma tajā, cik mūsu valstī šis korupcijas indeks ir augstā vai zemā līmenī. Tāpat mums ir praktiski nemainīga situācija ar ēnu ekonomikas apkarošanu, un tie ir jautājumi, par kuriem šajā nacionālajā riska novērtējumā mēs aicinām domāt un runāt par to, ka vēl joprojām ir gan ļoti liels šādu te nodokļu krāpšanu, korupcijas noziegumu latentums, kas nozīmē, ka patiesībā valsts vēl joprojām bieži vien pat neapzinās, cik liels kaitējums tiek nodarīts šādu noziegumu rezultātā, kas attiecīgi nozīmē, ka patiesībā mums nav īsti skaidrs, cik ir tie nelegālie, tie noziedzīgie līdzekļi, kas Latvijā tiek ģenerēti un pēc tam vai nu izplūst kaut kur ārpusē vai te pat turpināt ieguldīties Latvijas ekonomikā. Bet tā ir tāda lieta, kas ir kopīga. Mēs arī, teiksim, jāatzīst, ka šādi nacionālā riska novērtējuma secinājumi ļāvuši mums ir veidot jaunas sadarbības. Varbūt forma nav jauna, bet mēs jau ar bankām un citā privātā sektora pārstāvjiem jau strādājam kopš 18. Gada jūlija intensīvi tā saucamajās sadarbības koordinācijas grupās, jeb public-private partnership, kā to pasaulē pazīst, un es skatos uz kolēģi Jūra Bogdānu no Svedbankas,
arī viens no, teiksim, tādiem intensīvākiem sadarbības partneriem gan Svetbank, gan citas bankas, Finanšu nozares asociācija pēc par sevi arī, protams, un, un šobrīd mēs esam izveidojuši jaunu darbu grupu, gan kas tādi institucionalizēti vērtēs vietējās korupcijas jautājumus, strādāsim pie, to, pie tā, lai daudz nopietnāk spētu identificēt šos riskus un kur tad tā nauda tiek legalizēta. Un tieši tāpat arī mēs šobrīd strādājam ar šiem tiem jautājumiem, kas saistīti ir ar jo īpaši internetu vidē, bet arī investīciju dažādiem prāvniecības schēmām, kas teikt ir attīstījušās Covid ietekmē. Bet, lai nebūtu tā, ka ir viss tikai slikti vai tikai sarežģīti, tad es gribu teikt, ka ir daudz laba ziņa. Jā, Aidī, lūdzu. Jā, Jelz, man vienkārši ir, es skatos uz pulksteni, ja jūs varētu nopaļot ar labajām ziņām, tas bija, tā bija laba vēsts, ar ko nopaļot. Paldies. Jā, jā, labprāt, labās ziņas ir tās, ka patiesībā, lai cik daudz ir varbūt tāds sūdzībums uzskanējuši par to, ka ir ļoti sarežģīti šajos jaunajos apstākļos strādāt un daudziem uzņēmējiem ir patiešām tādi, nu, pietiekami eksistenciāli jautājumi, ko darīt tālāk, vai es varu šajā te tādā pietiekami regulatīvajā vidē turpināt darbu, tad tomēr no valsts viedokļa, no tā, kādu mēs redzam šo te progresu, ir jāsaka, ka mums ir pirmā lieta, par ko jau droši vien daudz zin, bet, un varbūt tas jau ir tāds pietiekami jau vēsturisks jautājums, mēs esam pirmā manīvā valsts, kas ir saņēmusi tik augstu novērtējumu attiecībā uz tehnisko, teiksim, tādu atbilstību, bet otra lieta, kas ir visam nesen, Mūdīs atkal mums ir apstiprinājuši šo ļoti augsto kredītu reitingu un kā argumentu, kāpēc to darīt, ir tieši izmantojis to, ka mūsu valsts ir ļoti, ļoti aktīvi darbojusies ciņā ar noziedzīgu līdzekļu legalizācijas novēršanu un šī investīcija vide daudz augstākā līmenī šobrīd nekā tas bija agrāk. Nu, gada sākumā arī Svetbank grupa informē mūs par to, ka ir nolemts stiprināt klātbūtni Baltijas valstīs, un to jau droši vien Juris varbūt vairāk var pastāstīt, bet veidot holding kompāniju šeit, Latvijā. Tas arī ir, manuprāt, liels tāds novērtējums, augstvērtīgs novērtējums mūsu valsts spējai darboties pilnīgi jaunā līmenī. Un es domāju, ka ir ļoti, ļoti, ļoti būtiski, ar ko es gribu pabeigt, viena no lielākajām komercbankām Latvijā tās valsts loceklis pagājušajā nedēļā sniedz interviju, kur teica, ka ja ir kāda valsts pasaulē, kas grib mācīties, kā labāk veidot savus AML sistēmas, lai prasa padomu Latvijai. Un tas ir, manuprāt, augsts novērtējums. Es ceru, ka vēl radīsies iespēja diskusijai. Paldies šobrīd par to, ka ļāvāt man tik daudz runāt. Paldies. Paldies, paldies, Ilze. Es šaubos, ar mums būs gluži diskusija iespēja, bet vēl vienu aplu mēs ļoti ātri būs iespēja izmest ar visiem dalībniekiem, tāpēc es aicinātu vēl gluži neatslēgties. Marīte Sēlne šobrīd no uzņēmējdarbības puses. Marīte, es nezinu, kā lai labāk noformulēt, Mēs no jūsu kolēģiem uzņēmējiem šodien vairāk kārt dzirdējām, ka jā, viss ir labi, riski ir reāli, iztīrīt vajadzēja, skaidrs, bet tam tomēr ir šim procesam ļoti nopietni ietekme uz mūsu konkurētspēju, un tur ir tā ēnspus, un mēs tā kā, nu, kā Bitskungs minēja, mēs redzam šeit grāvu tomēr vairāk nekā kaut ko citu. Kā, Mari, kāda jums ir jūsu konstatējums šeit? Nu, tad kāds ir jūsu sumējums? Jums tomēr ir tā skaitā arī tāda plašāka, tā skaitā arī valdības pieredze, tā skaitā gados, kad šie procesi notikās. Tad kā ir ar to konkurētspēju? Nu, kāds tas vektors tad beigās ir? Nu, tad uz plusiem vai uz mīnusiem? Vai kāpjā ārā no tā grāvja vai ne? Kāds ir jūsu summējums par esošo situāciju? Aidi, paldies arī no manis par uzaicinājumu. Man liekas, ka katra šāda saruna tik daudzveidīgā kompānijā ir ļoti vērtīga, ja tā novada pie praktiskiem risinājumiem tiešām.
par to, cik lielā grāvī esam vai neesam, zināmā mērā nu, retorisks jautājums. Vai ne? Es domāju, ka mēs esam nu, absolūti normālā procesu attīstībā. Un es gribētu nu, šodien komentēt manus priekšstatus par to, cik lielā grāvī vai ne grāvī mēs atrodamies no mobilī perspektīvas. Un, bet pirms sākt, nu, man gribas pieminēt to, ka, nu, ka AML iniciatīvas, dažādi naudas atmazgāšanas procesu apkarošana, nu, faktiski radās pagājušā gadsimta 80. gados, un īpaši sāsinoties pēc 2001. gada terora akta Ņujorkā. Un kopš tā laika ir pagājuši 20 gadi. Un šajā laikā tehnoloģija un pakalpojumu klāsts ir patiešām principiāli mainījies. Un ja klasiski mēs nu, pazinām bankas nu, tādā klasiskā nozīmē, tad tagad ir saradies vesels plāķis ar jaunu tipu finanšu iestādēm, kur biznesa modelis un funkcijas ir atšķirīgas no klasiskām bankām. Tomēr, manuprāt, naudas atmazgāšanas un terorisma apkarošanas pieejas, kas ir absolūti vajadzīgas un nepieciešamas, tās tomēr ir attīstījušās nepietiekami elastīgi un lēnāk nekā tas būtu nepieciešams. Jaunu mobili, nu kā fintechs, kā licencēta elektroniskās naudas iestāde, ko vairums no jums pazīst kā ērtu veidu, kā samaksāt par autostāvvietu vai iegādāties autobusu vai vilcienu bileti, bet ļoti daudz klienti iespējams ir izmantojuši e-uzlādējumu bili automazgāšanu apdrošināšanai muzeju biļetēm vai ziedojumiem. Un par mūsu profilu mums ir vairāk nekā 200 tūkstoši lietotāju. Mediāna, ko mēnesi iztērē viens elektroniskās naudas konta lietotājs, ir līdz 5 eiro. Un maksimālais konta limits, kāds vispār var būt mobilī kontā, ir 150 eiro. Un visi maksājumi nu, notiek slēgtajā mobilī sistēmā, neizejot uz āru. Bet tai pašā laikā mēs jūtamies tā un praktiski piedzīvojam, ka faktiski nu, mums tiek piemērotas tikpat stingras prasības, kādas ir arī bankām vai ļoti, ļoti līdzīgas tām. Un kā vienu piemēru es varētu minēt stingro klientu autentifikāciju, un, kur faktiski Eiropas Savienības regulā ir iestrādāti daži izņēmumi, ka šī stingrā klientu autentifikācija nav jāveic. Un viens no šādiem izņēmumiem attiecās uz maksājuma, neuzraudzītie maksājumu termināļiem, es tagad citēju transporta maksām un stāvvietošanas izmantošanas maksām. Faktiski tām dzelz skastītēm, nu, ko mēs visi redzam Rīgas ielā. Un uz šiem termināļiem, protams, šī stingrā klienta autentifikācija neattiecās, un līdz ar to neattiecās arī izmaksas, lai šo stingro klienta autentifikāciju nodrošinātu uz uzņēmumu, kas šīs arhīviskās kastītes apkalpo. Savukārt mobili, nu kā inovatīvas tehnoloģija uzņēmums, kas cenšas radīt produktus kas un procesus, kas klientam ir ērti, kas palielina efektivitāti, savukārt uz mums šis atbrīvojums vismaz FKTK interpretācijā neattiecās. Un, manuprāt, līdzīgus piemērus varētu minēt arī attiecībā uz sankciju sarakstu skanēšanu vai politiski nozīmīgo personu noteikšanu. Jā, mēs to darām, mobili to šobrīd dara, bet es domāju, ka patiešām būtu pēc būtības jāpavērtē vai šāda tipa uzņēmums, kur klients reāli tērē vidēji 5 eiro mēnesī. Vai tiešām šis ir likuma objekts pēc būtības, vai tiešām šī ir tā vieta, kur pēc būtības var notikt naudas apmazgāšana vai terorisma finansēšana. Nu, šis tāds viens ļoti, ļoti konkrēts piemērs. Un šī semināra pašā sākumā no rīta, atkal no citas skatu punkta, Jānis Kalniņš pieminēja datubāzu problēmu, ko visi min. Un mēs pilnīgi noteikti arī savukārt mobilī kā klients bankām. Un
nu, regulāri saskaramies ar to, ka, nu, ka mēs katru mēnesi sniedzam atskaitas bankām, pazīst savu klientu, ietvarā šīs atskaitas un ir ļoti līdzīgas. Mēs gatavojam neskaitāmas atskaitas FKTK, Latvijas bankai, statistikas pārvaldē, kur katra atskaita ir ļoti specifiska, bet tajā pašā laikā dati pārklājas. Un tad tiešām, nu, tas ir jautājums pēc būtības, par datu bāzu integrāciju. Jā, un Kauliņa kungs teica, tas nav tik vienkārši. Nē, skaidrs, ka nav tik vienkārši, bet es domāju, ka labs piemērs, nu, tad šajā krīzes situācijā, Covid pandēmijas situācijā, labs piemērs ir gan vakcinācijas projekts, kurš, nu, kurš tikko tika iedarbināts, lai varētu nodrošināt vakcinācijas rindu pārvaldību, gan tūliņi ir jābūt iestartētam zaļajam sertifikātam. Nu, šis parāda, kad tiešām vajag, kad, nu, tad mēs varam iespriņt, jo arī šie procesi prasīja ļoti, ļoti nopietnas datu bāzu integrācijas. Un tad ir jautājums, kam ir jānotiek, vai kādai ir jābūt politiskam spiedienam vai profesionāļu, tādai apņemšanai, lai to izdarītu, nevis apgrūtinātu uzņēmumus ar šīm prasībām. Un, protams, jā, protams, ka naudas atmazgāšana un terorisma apkarošana ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs process. Un daudzas pasaules valsts, Eiropas Savienība ir izgājusi vien ļoti, ļoti, ļoti nopietnu mācību ciklu. Un, nu, mēs zinām to teicienu, ka ja tu gribi, nu, ka ir vieglāk uzrakstīt garu tekstu, nekā kodolīgi pateikt savu domu. Un man liekas, ka tagad Edija atbildot uz to sākumā uzdoto, nu, zināmā mērā, retorisko jautājumu, mēs esam tajā procesa attīstības posmā, ka ir ļoti, ļoti daudz, kas izdarīts, ir vesela kaudze ar secinājumiem. Jautājums ir, kāds būs pagrieziena posms. Vai pagrieziena posms būs tajā virzienā, ka mēs pēc būtības pavērtējām vidi, kas ir mainījusies, saglabājam no visa tā lielā blāķa to, kas pēc būtības ir svarīgs un paturams, un tomēr atsakāmies vai atvieglojam to, kas, nu, kas ir izrādījies pārmērīgs. Un šis ir normāls process attīstības posms. Jautājums, ko mēs darīsim šajā ļoti, ļoti izšķirīgajā posmā, lai nebremzētu, nu, arī uzņēmējdarbības attīstību, inovatīvu uzņēmumu veidošanos. Jo galu galā, nu, uzņēmējiem galvenais uzdevums nav zagļu ķeršana. Paldies. Mārija, paldies jums liels par, man šeit ļoti konceptuāls, tai skaitā ar konkrētiem piemēram, kas ilustrē no to problemātiku, par kuru mēs šeit šodien arī pūlamies runāt. Nu ko, Jūris Bogdanovs, Svedbank. Es atkal... Piedodiet man ar tiem retoriskiem jautājumiem pavēl kādreiz, bet es Jurim arī gandrīz adresēšu līdzīgi, jo tas Marītē retoriski adresētais jautājums rezultājas, man liekas, ļoti, ļoti vērtīgā refleksijā. Tāpēc es jums arī. Nu, tad ko jūsu Juri navigācijas sistēma rāda? Kurā pagrieziena posmā, nu, ņemot Marītes analoģiju, ja? Vai mēs kaut kādu pagriezienu redzam, tātad, okay, ir notikušas izmaiņas un mēs atmetam diezgan veiksmīgi un visas puses ir gatavas atmest kaut ko lieko un transformēties. Un ko jūs navigācija tad arī beigās rāda? Tad grāvī vai uz ceļa, kur mēs esam? Es teicu uz ceļa, tomēr uz ceļa. Bet es biznībā sagatavojies atbildēt to jautājumu par spiedienu teikanā, un tur man liekas, ka jautājums... Es sakal citu analoģiju. Pret kuru posmu mēs mēram, man liekas, un dažreiz ir vērts atstīties, ka, nu, kad tas spiediens bija vislielākais, un man liekas, ka, ja pastamies pēdējo 3-4 gadu laikā, varbūt pat 5 gadu laikā, nu, gandrīz visas, man liekas, 3/4 no lielajām bankām, kas Latvijā strādā, saņēma tādus vai savādākus pārmetumus no regulātoru par nepilnībām iekšējās kontrolas sistēmā cīņā naudas atmazgāšana, saņēma soda naudas un noteikti garu sarakstu ar darāmajiem darbiem. Un tā dabīgā reakcija banku pusē, protams, ir, mēs negribam šādā situācijā nonākt atkārtoti, un tāpēc kļūstam konservatīvi. Mēs īsā laikā ieviešam jaunas procesus, mēs pārskatām stratēģijas par to, ar ko mēs gribam sadarboties, ar ko nē,
Un tajā brīdī, es domāju, bija tā kā revolūcija daudziem banku klientiem, kad bankas pirmo reizi sāka viņiem uzdot jautājumus, sāka prasīt sniegt daudz informācijas, tā skaitā par naudas izcelsmi 90. Kā tas bizness tika izveidots un tam līdzīgi. Un es domāju, ka tas bija tas punkts, ka tas spiediens te ekonomā bija vislielākais. Un kopš tā brīža, īstenībā, nu, bankas arī mācās. Un neviens nav perfekts. Lielai bankai izveidojot standartizētu procesu, ir skaidrs, ka tas standarts nedara pilnīgi visiem vienādi. Un bankas ir mainījušās. Un sadarbībā ar regulātoru mainījies arī regulējums, kas, man liekas, ir tā pozitīvā ziņa. Ģirds jau pieminēja, ka ir laba sadarbība asociācijai ar regulātoru. Un mēs tiešām aktīvi diskutējam šīs te problēmas, kāzus, tā skaitā arī FKTK, redzot kaut kādas klientu sūdzības, nāk ar proaktīviem piedāvājumiem, ko un kā varbūt tās varētu darīt labāk. Un es domāju, ka tas spiediens lēnām ir mazinājies. Protams, tajā brīdī, kad spiediens uzkāpa, visi to pamanīja. Brīdī, kad viņš lēnām mazinās, tas varbūt nav vairs tik acīm redzams. Klients varbūt nepamana, ka banka tagad prasa retāk vai prasa mazāk, vai to, ka banka varbūt tās vispār kaut ko ir pārtraukusi prasīt, jo šāda informācija var iegūt no tāda ārēja resursa un novalidēt. Līdz to es domāju, ka mēs esam diezgan labu ceļu posmu jau nogājuši, kaut kādas secinājumas izdarījuši, piekoriģējuši regulējumu un, protams, var darīt vairāk jautājums, cik liela tā rūme kaut ko darīt vairāk ir. Un es teiktu, ka nu, nav viņa ļoti liela. Es domāju, bankas ir pārskatījuši savus procesus, pārskatījuši savus riska apetītes. Tie klienti, kas šobrīd strādā ar vismaz lielajām bankām, es domāju, var jūties diezgan droši, ka viņi atbilst šīs bankas riska apetītai, kuras klienti viņi ir. Un ja vien neparādās kādi jauni sarkanie karogi, tur jauns investors no Kazahstānas, kā es dzirdēju, bija piemērā, vai kaut kādi jauni noieta tirgi, kas varbūt tās bankai rada zināmas bažas par to, vai banka spēj šos te darījumus pienācīgi pieskatīt. Es domāju, ka tad tas status quo var saglabāties, un tas, uz ko mēs varam virzīties, ir lielāka caurskatāmība, lielāka varbūt tās publisko datu pieejamība, lai vēl mazāk varētu traucēt klientus. Un, protams, no valsts puses savukārt ir iedot to fokusu, kur tad bankām koncentrēties. Un tur Ilze pieminēja nacionālo risku novērtējumu, kas, man liekas, ir tas nu, tāds virziena rādītājs, kur tad tagad tie riski valstī ir, kur valsts sagaida, ka bankas savu enerģiju un uzmanību fokusēs. Un te varbūt es gribētu vēl pieminēt tādu lietu, ka nu, ēna ekonomika un uzņēmumu finanšu veselību. Man liekas, kreditēšanas kontekstā jau ir vairāk kārt minēta statistika par to, ka tikai daļa no uzņēmumiem reāli sniedz gada pārskatus, kas būtu viens no data avotiem, ko bankas var izmantot. Un no tiem, kas sniedz gada pārskatus, nu, diezgan liels procents strādā ar negatīvu rezultātu, proti viņa ieņēmumi nesadz viņa izmaksas, un lielai daļai pat paša kapitāls ir negatīvs. Tomēr šie uzņēmumi turpina darboties, visticamāk ir kādas bankas klienti, notiek kādi darījumi, jautājums, nu, kāda tad ir šī biznesa loģika turpināt darboties uzņēmumam, kas gadu no gada ģenerē zaudējums. Es saprotu, ka no valsts puses nu, tas ir tas virziens, tāpēc vietējā korupcija un nodokļu nemaksāšana ēna ekonomika, kur varbūt tās tā uzmanība tiks vērsta vairāk, un savukārt tiem uzņēmumiem, kas ir lielie eksportējošie, legāli strādājošie, es domāju, ka tas sloks varētu arī turpināt mazināties, pieņemot, ka mums ar regulātoru turpinās veiksmīgs dialogs un kopīgi izpratne par to, kur tad ir tā robeža, cik daudz prasīt, kad pietiek ar vienkārši pārliecināšanos, ka nav nekādu negatīvu signālu un dokumenti nav nepieciešami un tam līdzīgi. Paldies. Juri, paldies. Nu, ko, mīļie draugi, es teiktu tā, ka es redzētu četros finišēt, arī daļai tāpēc, ka hokejs, man liekas, notiek, bet to es neteicu. es vēlreiz iziešu šo aplīti un noslēgsim šo dienu šodien. Un es gribētu patiešām mūsu pieciem runātājiem milzīgs paldies par dalību jau tagad saku, bet tomēr es gribētu katram vēl vienu minūti iedot tādā pašā kārtībā, kā jūs jau bijāt iepriekš. Bet patiešām minūti. Un jautājums ir sekojošs. Atcerieties, mums te bija kaut kādu pirms gada bija tā viena devīze par to, kas mums ir jāpaveic, lai varētu priecīgi Jāņus sagaidīt, ja tur Covid kontekstā, nu tur sevišķi labi, tas viss nesanāca, bet es gribēju apmēram šādā gultnē. Kas mums ir jāizdara? Varbūt viens darbiņš, varbūt jūsu pašu lauciņā, bet varbūt plašāk.
lai mēs varētu kaut kā priecīgi tur Ziemassvētkus sagaidīt, ja? Bet varbūt konkrēti izdarām iniciatīva vai darbs vai sakārtojama lieta vai izvirzāms priekšlikums vai kā tam līdzīgi. Kaut kas ļoti praktisks, kaut kas varbūt nu, pusgada laikā patiešām pavirzāms uz priekšu. Daži praktiski šāda veida priekšlikumi jau te izskanēja, akcentējiet tos vēlreiz, ja vēlaties, bet nu, identificējiet to, kā jūsu skatījumā to prioritāti. Ja? Vai tie ir vien, ja jūs varat minūtē trīs darbus uzskaitīt, tad lūdzu, bet apmēram minūte. Un es sāku vēlreiz ar Gati, lūdzu. Jā, es labprāt redzētu mūsu finanšu sektorā tomēr lielāku vēl konkurenci. Es ļoti ceru, ka mums pavisam drīz pievienosies vēl kāds lielais spēlētājs, nezinu, vienalga vai Vācijas vai Polijas vai Austrijas kapitāls. Jo nu, man tomēr kopumā liekas, ka teiksim, arī tās lielās četras bankas, kas mums ir, viņas jūtās varbūt pārāk too cozy, ja, un arī tie finanšu pakalpojumi, kas mums ir, viņi ir tomēr relatīvi dārgi, kredīti un tā tālāk, un ka varbūt būtu labi. Es nesaku, ka tas būtu tā panacēja, ka tas būs vienīgais risinājums, bet es tomēr gribētu, lai ir lielāka šī konkurence. Tur kaut kāda ziņa, man liekas, ka to, es neprasīšu konkrētā, kas te mums tuvojas vai kaut kā tā pienāk. Es jūtu, ka pienāks laiks un uzzinās. Bet paldies, šis ir katrā ziņā vēl viens faktors, kas noteikti ir svarīgs. Dalībnieku skaits, vai ne, tajā tirgu. Girt, jūsu sarakstā pirmais numurs līdz Ziemassvētkiem. Man ir tāds mazliet plašāks aicinājums, ka atcerēties, ka šīs lietas, kas ir saistīts ar AML un biznesu kopumā, ir saistīts patiesībā ne tikai ar vienu pašu izaugsmi, bet ar vēl divām citām lietām. Ar drošību, par attiecībā par riskiem un ar reputāciju. Un tāpēc es aicinātu skatīties ne tikai uz to, ka tie izdevumi, kas ir vajadzīgi, jo to pieprasa A, B vai C iestāde, bet ka tā ir tā lieta, par kuru mums ir jāsāk domāt, ja mēs gribam būt moderni. Un tāpēc mans aicinājums būtu mācīties un sarunāties. Un mācīties, ja kādam tas nepatīk, tad es aicinātu varbūt to pārvērst, ka pievērst lielāku uzmanību un adekvātākus resursus risku vadībai kopumā. Tātad, kas mēs esam, ar ko mēs sadarbojamies un kā mēs to daram. Un to darīt pilnīgi visiem, taiskaitā mums, kā komisijai, pārējiem uzraugiem, bankām un klientiem. Tā kā mācīties un pievērst uzmanību risku vadībai. Ģir, bet es redzēju, ka tomēr jūs kaut ko pierakstījāt no šitā visu pasākumu. Tā kā es pieņem, ka tur arī kaut kāda... Jā, uz to pusi es redzēju pierakstījāt. Jā, tāpēc, tas, teiksim, Mārītis minētais bija par to, par datu bāzu savietojamību. Jā, tas ir viena no lietām, ko arī FNA runā un mēs sakam, jo... Tanī brīdī, kad katram ir atsevišķi jāstrādā ar patsmit datu bāzēm, ja, turklāt, vēl kā mēs te esam pēc dažiem pēdējiem dienu noteikumiem redzējuši, ka tās datu bāzes starptautiskās lielās dārgās atzītās nebūtu, netiek apdeitotas tik ātri, tad nu, tas tā ir nevajadzīga lieta. Tam es viennozīmīgi piekrītu, ja mēs spēsim tos salikt kopā, bet kādā veidā un ko, tas, nu, diemžēl tās lietas mums parāda, tas nav vienas dienas jautājums. Bet jā, šie te komentāri bija ļoti vērtīgi un paldies par tiem. Nu, līdz Ziemassvētkiem jau vairāk nekā vienu dienu. Es ticu, ka to nav arī iespējams līdz Ziemassvētkiem izdarīt, bet nu, virzību ieskicēt, protams, arī šeit būs svarīgi. Paldies, Dievi. Ilze, jūsu... Jā, mans laikam vēlējums būtu tomēr, lai pēc iespējas ātrāk mēs saņemtu no likumdevējiem un valdības tādu skaidru priekšstatu par to, kas tad ir tas tā mūsu virzība un uz kurien mēs dodamies, jo ir pilnīgi neiespējami pēc tam, kad ir, tā teikt, atteikt, mēs esam atteikšies no viena kaut kāda modeļa, kurā valsts sevi gan reklamē, gan veido visu šos te biznesus un attiecīgi arī kontrols mehānismus. No tā mēs esam atteikšies, bet vietā nekas nav radies. Līdz ar to es sagaidītu, ka tomēr šobrīd, ka mēs jo īpaši esam identificējuši riskus, sapratuši kaut kādas kapacitātes trūkums un varbūt arī iespējas,
Nu, tad lūdzu, tad beidzot definējam šo. No finanšu izlūkošanas dienesta viedokļa man šķist ļoti būtiski tomēr daudz vairāk strādāt tagad tieši ar tiem sektoriem, kas ir līdz šim mazāk uzmanību saņēmuši, varbūt arī mūsu atbalsta ziņā. Un es šeit gribētu teikt arī lielu tādu pateicību visiem tiem sektoriem, kuri ļoti intensīvi sākuši lasīt nacionālo risku novērtējumu. Tā skaitā arī varbūt Mārītes pārstāvētiem uzņēmumu, kur mēs redzam, ka ir ļoti liela ieinteresētība tiešām strādāt tādā pareizā, pašā veidā un tādā, kas atbilst mūsu priekšstatam par to, ka mēs esam rietumu valsts un mēs nemētājamies ar kaut kādiem apgalvojumiem pa labu pakreiz. Tā kā ceru, ka viss notiks vēl joprojām tikai vienīgi uz labu un mēs būsim spējīgi sevi definēt kā progresīva valsts. Paldies jūs. Mārīt, jūsu minūte? Mēs kā uzņēmums mobili gribam būt draudzīgi, forši, mūsdienīgi. Mēs gribam strādāt Baltijas tirgū. Mēs varam ieviest tik daudz jaunu tehnoloģisku lietu, nu, kas ir izdarāmas nu tā, bet mums vajag palīdzību ar administratīvo vieglumu. Un divi konkrēti lūgumi FKTK. Pirmais, palasīt regulas vēlreiz Eiropas un paskatīties, vai tur nav iespējamas vieglākas interpretācijas dažām lietām, kaut vai manam vienam minētajam piemēram. Es ļoti ceru, ka ir. Un, protams, šis kontekstā, nu, kopumā, es pieņemu, ka Latvija ir savs svars arī Eiropas Savienības kontekstā un ka Latvijas amatpersonas var izvirzīt nu, savas prasības un vēlmes un lūgumu šajās arī starptautiskajās sarunās un atcerēties par fintekiem, par tehnoloģiskās vidas maiņu. Un paldies Ķirtam par pieminēto datu plānu, kaut kad integrēt datu bāzes un arī finanšu atskaites. Un es ceru, nu, ka šī apņemšanās, lai arī grūti izdarām, bet tomēr, nu, ka tai būs arī konkrēti robežas stabi, kā to sāk darīt un kā izdarīt. Paldies liels! Arī paldies jums! Un Juri, jūs plāni līdz Ziemassvētkiem? Plāni, varbūt tās vairākas lietas, kas jau ir procesā, un tāpēc, domāju, reāli izdarāms līdz Ziemassvētkiem. Viens likums Saimā ir vairāk labi priekšlikumi, kas atceļ tehniskas prasības, kas pēc būtības nemazina risku, bet bankām bija papildus administratīvais sloks. Otra lieta, varbūt skatoties finanšu izlūkošanas dienestu virzienā, ļoti ceru, ka šis jaunais ziņošanas formāts tiks ieviests un vienlaikus tiks atcelta dubultā ziņošana, kas paralēli šobrīd notiek gan valsts ceļām dienestam, gan FIDam. Tas noteikti atvieglotu administratīvo slogu banku pusē. Un varbūt tās FKTK pusē skatoties, tur noteikti jāturpina tas labais darbs, kas ir uzsākts pie regulējuma pilnveidošanas, vairāk mēģinot regulēt sasniedzamo mērķi, nevis veidu, kā tas jādara. Kas bija līdz šim, varbūt tās daļa no problēmas, ka bija ļoti stingri regulēts tieši kādā veidā, kas ir darāms, tā vietā, lai dotu bankām zinām rīcības brīvību pašām atrast optimālo veidu, kas varbūt pēc iespējas mazāk traucē klientu nodrošināt pašu rezultātu. Tās ir, es domāju, reāli izdarāmas lietas, kas jau ir procesā, un es domāju, ka tās nu, turpinās mūsu vestajā pareizajā virzienā to līkumu izņemt pareizi, lai mēs turpinātu būt uz ceļa. Juri, paldies. Paldies jums visiem, dāmas un kungi. Nu, es domāju, ka mēs šim semināram varam likt šodien punktu. Savstarpēji pārmest ir daudz kas un leģitīmi daudz par ko. Bet nu, vienā laivā esam, un es domāju, ka man bija tāds sajūta vismaz šodien, ka mēs nerunājam viens otram garām, bet arvien vairāk viens ar otru, un ir pietiekami daudz sazobes, kas veidojas, un pietiekami daudz jautājumu, kurus var atrisināt, nu jā, vairāk runājot, cim redzot, ne uzreiz, bet pamazām. Līdz ar to man bija prieks līdzdarboties, un no mans puses arī paldies Finanšu nozares asociācijai kopā ar Tirdzniecības rūpniecības kameru un kopā ar Finanšu kapitāla tirgus komisiju, kuri veidoja šo tādā kopdarbība, lai virzītos uz priekšu. Un tie nākamie Ziemassvētki gan AML kontekstā, gan pandēmijas kontekstā būtu sagaidām priecīgākā prātā. Paldies visiem, kur piedalījās. Visdažādākais formotās jau no rīta līdz pat šai pēcpusdienai. Tā kā paldies, ja vien organizatoriem ir vēl kas piebilstams, es šeit Laimu uzrunāju, vai mums ir viss kārtībā, mēs esam dienas kārtību noslēguši. Jā, liels paldies, Edī, vēlreiz paldies liels visiem runātājiem, tiešām par to, ka bijām dialogā un kopīgā sarunā,
manuprāt, liels priekšlikums arī no Finanšu nozares asociācijas puses noteikti, ka tiem strādāsim un meklēsim, kā varam sniegt savu atbalstu. Paldies. Jā, un tie ir kā informatīvs materiāls, šis arī paliek un ir atrodams tiem, kuriem interesē visdažādākais aspektos. Paldies visiem! Latvija, man tur blakus televizors sāk strādāt. Paldies uz redzēšanos visiem!